Labdien, labvakar, sveicināti, dārgie skatītāji, dārgie klausītāji. Esat laipni aicināti un sveikti Latvijas literatūras gada balvas nominantu pirmajā lasījumā. Šovakar mēs klausīsimies dažādus dzejniekus, kas ir nominēti trīs kategorijās, proti klausīsimies gan pilnās dzejas kategorijas nominantus, gan debitantus, kas ir piedzīvojuši savu debiju ar dzejas krājumiem, un arī divus bērnu dzejas autorus, kas mums palasīs dzejoļus. Šī gada Latvijas literatūras gada balvas sauklis ir priekos un bēdās, jo literatūra un dzeja ir mūsu prieks, atbalsts, palīgs un mierinājums visos laikos. Un arī dzeja, protams, pati mēdz būt gan priecīga, gan bēdīga. Un es domāju, ka dzirdēsim arī šovakar tekstus dažādās toņkārtās un dažādos stilos un dažādos pantmēros. Mums šovakar lasīs veseli 10 autori. Mums šovakar lasīs Ērika Bērziņa, Kārlis Vērdiņš, Lauris Veips, Elvīra Bloma, Ivars Steinbergs, Katrīna Rudzīte, Amanda Aizpuriete, Jānis Elsbergs, Ingmāra Balode un Marts Pujāts. Tos visus mēs dzirdēsim. Un šo sarakstu pārskatot, nu pat atcerējos, ka jāpiemin taču vēl vienu kategoriju, arī tulkojumu kategoriju, jo Jānis Elsbergs savukārt ir nominēts par Čārlza Bukovska dzejas atdzejoto izlasi kodiens. To visu mēs šovakar dzirdēsim un ņemot vērā vakara programmu, kas, es domāju, kopumā aizņems aptuveni pusotru stundu. Lieki nekavēšu jūs ar garām runām un uzreiz ķeršos pie lasītāju aicināšanas šeit uz šīs te virtuālās skatos. Un mēs sāksim ar Ēriku Bērziņu. Čau, Ērika! Šobrīd nedzirdam tevi. Nelielas tehniskas problēmas gadās katrā lasījumā. Joprojām, Ērika, tevi nedzirdam. Tas pieder pie tām bēdām, kuras mēs, kā zināms, protam, pārvarēt. Varbūt es palūkšu, Ērika, tev mazliet aizkadrā ar Andreja palīdzību kaut ko izdarīt, lai mēs tev varētu arī sadzirdēt pēc maza brītiņa. Un kamēr tas notiks, pamainīsim mazliet secību. Es domāju, ka mēs varētu tādā gadījumā ķerties rindā pie nākamā mūsu vakara dalībnieka, pie Kārļa Vērdiņa. Čau, Kārli! Tā, vai mēs dzirdam tevi? Jā, tas bija joks. Paldies, Kārli. Es nosarku, es satraucos. Viss ir pareizi tā kā vajag tā kā īstā lasījumā. Ļoti jauki, Kārli, prieks tevi redzēt. Dodu vārdu tavam lasījumam. Uzmanies no krāpniekiem. Uzmanies no krāpniekiem, kuri zvana un lūdz nosaukt kartes, internetbankas datus vai smart ID kodus. Uzmanies no krāpniekiem, kuri stāv pie tava dzīvokļa durvīm ar karstu picu kastē un uzdodas par ēdienu piegādātājiem. Uzmanies no krāpniekiem, kuri īrē komercplatības, pieliek tām izkārtni pārtikas veikals un izvieto tur produktus, gaidot, ka lētecīgie patērētāji iekritīs un maksās par tiem savu naudu. Uzmanies no krāpniekiem, kuri poliklīnikā sēž, kuri poliklīnikā uz kabineta durvīm uzraksta savu uzvārdu, uzvelk baltu halātu un sēž kabinetā, lai lēticīgiem cilvēkiem pieprasītu atkālināt roku un kaut ko iešļircinātu. Uzmanies no krāpniekiem, kuri sapulcējas lielā grupā, nodibina partiju un oficiāli reģistrē, lai piedalītos pašvaldību vēlēšanās, un iegūt lēticīgo vēlētāju balsis. Uzmanies no krāpniekiem, kuri zvana,
Sauc sevi par taviem vecākiem, vaicā, kā tev klājas, un piedāvā atvest no Jelgavas 5 litrus ābolu sulas. Uzmanies no krāpniekiem, kur iekāpuši tavā trīs virs spogulī, izliekas par spoguļu attēliem un mēģina pārliecināt, ka tev šorīt ir zaļas seļ. Uzmanies no krāpniekiem, kuri sauc sevi par dzēniekiem, interneta tiešraidē lasa tev priekšā savus sacerējumus un mudina iegādāties savas grāmatas. Uzmanies no krāpniekiem, kas uzbāzīgā veidā cenšas tevi mācīt, kā izvairīties no krāpniekiem. Uzmanies no krāpniekiem, kas aicina neusticēties tiem cilvēkiem, kuri labu gribēdami aicina tevi izvairīties no krāpniekiem. Uzmanies no krāpniekiem, sargā sevi pats, un tad Dievs tevi sargās. Uzmanies, neesi muļķis. Un vēl viens dzejolis. Aptuveni 699 tūkstoši rezultāti, jeb Austrumēropā nav nemaz tik slikti. Izrādās, ka sevi izdzēst no sociālajiem portāliem nav nemaz tik vienkārši. Pārsnieg gaismas ātruma nav nemaz tik nereāli. Nozagt 19 velosipēdus nav nemaz tik viegli. Slimot nav nemaz tik patīkami. Kāzas ledus pasaulē nav nemaz tik romantiski. Vecpojasim būt nav nemaz tik slikti. Kāpēc būt par darboholiķi nav nemaz tik labi? Kā to vibratori? Nav nemaz tik seksīgi. Meitenes pirmo reizi dejo pie stieņa. Nav nemaz tik vienkārši, kā sākumā šķiet. Sievietes un bodybuildings nav nemaz tik briesmīgi. Izlikties par eglīti nav nemaz tik slikti. Namēša, jeb namēja un zemgales hercogistas mantojums nav nemaz tik latvisks. Financial Times Austrumēropā nav nemaz tik slikti. Pozitīvi, varbūt nav nemaz tik slikti ar to Rīgas satiksmi. Līdaka, plaisa starp varu un tautu Latvijā nav nemaz tik liela. Ziņas, sarežģītais bēgļu jautājums izrādās nav nemaz tik sarežģīts. Melīm iespējams nav nemaz tik īsas kājas, velns nav nemaz tik melns kā viņu mālē, pašu darināti kājaslauķi nav nemaz tik sarežģīti. Zinātne pierāda, ka tev nav nemaz tik daudz draugu, kā tu domā. Un, gaidot Ēriku, es noslēgšu ar vēl vienu dzejoli, kā veltījumu mums visiem. Microsoft Word mantra. Pieņemt šīs pārmaiņas. Pieņemt visas parādītās pārmaiņas. Pieņemt visas pārmaiņas. Pieņemt visas pārmaiņas un pārtraukt tām sekot. Pieņemt un pāriet uz nākamajām. Mīļā Ērika, lai tavs dators pieņem visas tās pārmaiņas, kas ir vajadzīgas, lai mēs tevi dzirdētu. Paldies! Paldies! Paldies, Kārli! Čau! Kārlis Vērdiņš šogad nominēts Latvijas literatūras gada balvai par krājumu gatavā dzeja, ko izdevusi izdevniecība Nepudns, un pārmaiņas ir pieņemtas, un Ērika ir atpakaļ. Ērika? Jūs man dzirdiet? Yes, mēs tevi dzirdam. Super. Yes. Mēs dzirdam un esam gatavi klausīties. Lūdzu, vārds Ērika Bērziņai. Es neesmu uzkārusies. Nē, viss kārtībā. Atkal kaut kas te notiek. Viss ļoti labi. Nu, kas notiek? Man laikam nav lēmts šodien lasīt. Nē, mēs tevi redzam, mēs tevi dzirdam. Viss kārtībā. Viss kārtībā. Labi, es nolasīšu vienu mammas dzejoli, jo es esmu pati sastīgusi. Nu, šodien man, ar mani internets netraudzējas. Bet nu paklausēties kaut ko jautu. Ja es būtu maza bumbiņa, ieripotu tavā kabatā, paslēptos starp penāli un burtnīcu, noklausītos tavās sarunās, stundā sēdētu es klusi, klusi, starbrīdī jau būtu aizbēgusi. Gribētos man gulēt blakus bēbim, kamēr viņš pie auklas miegains glaužas, sauc pēc piena knupīša un mammas,
paslēptos zem spilvena un klusi, šūpuļdziesmu viņam ausī dziedātu, un pēc diendusas jau dēla cepurē būtu ielīdusi. Pikoties es gribu, līdzi bērniem skriet, bet es esmu liela silta mamma, vāru tēju, cepu maizi, lieku ģērties jums no rīta, steidzot skrienu es pa dzīvi, jo uz darbu, lielo darbu, katru dienu jāskrien man. Es tad esmu darbā starp citu. Es man dzirdiet? Mēs tevi dzirdam skaļi un skaidri un gribam dzirdēt vēl. Nu tad vienu mazu dzejolīti ar kontekstu tādu, ka manam dēlam nepatika ļoti ģērties, bet viņš nenēsāja apakšbikses. Bikses skrien pakaļ zēnam, zeķes grib noķert kājas, cimdi neklausa rokas, aizmet visu pa gaisu, cepure pazaudē galvu, zābaki aizskrien uz parku, jaka izlec pa logu, šalle uzrāpjas kokā, bet apakšbiksēm viss vienalga. Nu, tad es varētu vēl vienu paspēt. Un, kad es biju maza, man ļoti patika plate par sniegbaltītes skolu, pasaka par sniegbaltītes skolu. Un iedvesmojoties no tā tāpat dzejolis, pasaka par sniegbaltītes skolu. Tā ir mana mīļākā pasaka, tikai neatceros, kas šajā pasakā notika. Vai sniegbaltītē ir jāiet uz skolu, vai sniegbaltīte ir skolas direktore, vai dabas zinību skolotāja, varbūt medmāsiņa. Virtuvē gan viņa nevarētu strādāt, jo tad izkustu pārāk tuvu piegājus lieliem zupas katlam vai pannai ar biezpienu plācenīšiem. Nu, baigi smieklīgi, viņa taču nav no sniega, bet gan sala vectētiņa mazmeitiņa. Parasta meitene. Tā ir kaut kāda nepareiza pasaka. Sniegbaltīte taču ir princese, karaļa meita visskaistākā, gaišzilā kleitā ar spīguļiem un tik smuki dzied. Es pati redzēju mūtenē, ar putniņiem viņa prot runāt un sapņo par princi. Nu nē, viņa ir auklīte, septiņiem maziem rūķīšiem. Tie ir mazi kā bērni, tomēr uz darbu iet. Nē, viņa ir skolotāja. Nē, princese. Nē, mednieka draudzene. Bērni nu miers. Jums pašiem laiks uz skolu iet. Paldies. Atā. Paldies tev, Ērika. Liels tev paldies no sirds. Atā, līdz citai reizei. Dzirdējām Ēriku Bērziņu, viņas mammas dzejoļu grāmata, ko izdevusi izdevniecība Liels un Mas, nominēta kategorijā labākais darbs bērniem. Meklējiet gan Ērikas, gan visu citu autoru grāmatas grāmatnīcās klātienē un internetā lasiet un baudiet. Tagad mēs ejam tālāk un mums programmas turpinājumā ir vismaz trīs debitanti pēc kārtas. Kā pirmais no tiem, Lauri Sveips. Čau, Lauri! Čau! Dzirdam tevi, redzam tevi. Lūdzu, dāmas un kungi, Lauri Sveips. Sveiki! Pilnmēness pārgājiens. Dienu mēmais miers, pa kreisi mēnesis, labi saules riec, un kaut kur viņpus perifērās redzes, marmora vodīšu ļaudīm nejauši izkaisītiem pa promenādi, viņpus smalko otas triepienu ļaudīm, santīmu sajām autobusu logos, ir tieši tas, ko redzi. Lapas lido sejā, pārāk domājošo, pārāk galvu apņem gadalaika skupsts. Zem pumpuru lustras vēsā pavasarī, drauga vaibstu sasāja smaids, kā noriet gaisma.
tu baidies, baidies, nākt pa durvīm iekšā, sēdi uz grants ar mugursom plecos, ļauj, lai tevi aiznes lakstīgavas dziesma. Šis dzējolis. Es gribētu fraktālu pūdeli, lai Elizabete Balčus mani kvēli noskūsta skatīdamās acīs. Ieslodzīt tevi krātiņā, likt dziedāt, ka tev patīk šis būris, un noteikt ironiski baudīt par pasauli no liela torņa, kurā brokesodams uzlūkoja savu valstību uz dakšiņas uzdūris kūpošu sardeli. Lai šim dzejolim izaug rokas, lai tas apskauj un mīlējas ar mani līdz nesamaņai, atkārtojot. Tev ir skaists ķermenis un prāts. Tos prāts un ķermenis ir ļoti, ļoti skaists. Es domāju, ka es ar šo arī noslēgšu. Tas ir īs gabaliņš no teksta, kas saucās Jūra cikls. Katrs cilvēks ir unikāls, un tas viņus padara vienādus. To man teica jurists trešajā klasē, pavadījis nakti katlu mājas siltuma mezglā. Viņš aizbēga no mājām un nakti sabija pazemes sutoņā, kur bija pakaisītas smiltis. Un tas nav pats trakākais, viņš teica. Apsoli, ka neteiksi nevienam, viņš turpināja. Ja runā ar tukšumu, tukšums var atbildēt, un tad tu būsi ļoti apjucis. Paldies, Lauri. Trīs dzejoļi no krājuma interesantās dienas, ko izdevusi Orbīta. Paldies tev, Lauri, līdz citai reizei. Dodamies tālāk pie vēl vienas debitantes. Meklējam rokā Elvīru Blomu, kas ir nominēta par krājumu izdzēstie attēli, arī dzen izdevusi Orbīta. Čau, Elvīra! Čau! Redzam tevi, dzirdam tevi. Vārds Elvīrai Blomai. No telefona izdzēstie attēli. Bāra baltās grīdas stūras, pungals, tukša pasākumu zāle, brīdi pirms, afišas skica, labojumi mani, jaunais gads, uz pamesta sēkas jumta, kopā ar bijušajiem narkomāniem. Neskā būs šogad, dzērām čefīrs šķidro rūsu, demalējām graustu, ar kājām bradājām grāmatu, iepilējušās plaušas, bildes tumšas ar grūti saskatāmām ēnām. Tad man uzbruka ar pēkšņu atzīšanos mīlestībā, nezināju, ko iesākt. Gribēju nogrimt sešas stāvus zemāk zīdainajā zemē. Šis cilvēks ir nošāvis greizi, es truģēju domāju. Vēl viens pazaudēts draugs. Apdulinošs salūts, kā plīstošs koks burtiski pie mūsu galvām. Man bail no augstuma, viņš mani tur, neskā būs šogad. Virkne selfiju, neproporcionāla seja, kazas, gremo, pārtībomzes, pierādījums, ka pasākums izdevies. Jura Kunnosa un Volta Vitmena portreti blakus, abi līdzīgi. Selfijas spogulī, nafikto kleitu. Pārfotografēts foto no kādas izstādes. Kundze pie Singer švimašīnas, aiz viņas uzraksts, jādomā, ka izšūts, neko domāt, neko spriest. Sievietes liktenis, mīlēt un ciest. Kaut kāds mešs. Tās melnās kurpes, ko es gribu. Kails transseksuālis. Pilns telefons ar džanku. Ārstniecības izdevuma čeki, iesniegšanai vid. Bildes no Satori nometnes, tas bija sen. Pārfotografēti dzejoļi, elektrības skaitītājs, jānodod rādījumi. Nike kedas, gribu pārdot SS, bet neviens nepērk. Mani zīmējumi, mazliet saburzīti mitrumā, bet var just, ka nereizi vien lietota dzēžgumie. Krišjāns šķēla, atrubījies uz grīdas pie manas dzīvoklī. Apskāvis ruma pudeli un grāmatu kaudzīti, jo Valters nāca pēc poda. Vēl kādā citā reizē Krišjāns komunā dejojas galda, bet to es nenobildēju, jo parasti bildēju kaut kādu mēslu. Kaut kāda nesaprotams izcelsmes lūciņa, kādas mājas fasādē turklāt atvērta.
Ļoti gribējās ieskatīties, bet neskādēļ. Bezpajumtnieki pie Parīzes modernās mākslas muzeja Žoržas Sandas Mati medaljonā. Fotogrāfijas fotogrāfija Maskavā. Dažreiz stāvu pie spoguļa kaila un vēroju, cik gan dīvaini mana dvēsele apaugusi ar šo miesu. Studentu korporācijas togu ballīte, kur togās esam tikai mēs divi. Kāda tukša darba vieta nakts vidū ne mana. Kūšet, uz kuras esot nomirs čaks, dāvis stalts uzstelēja mikrofonu pirms manas pirmās uzstāšanās komunā. Tā bija briesmīga. Aiz aspazīs dīvāna aizkritušie papirosi ar Rīga 700 emblēnu. Jengas tornis, neskādēļ tas šķita aizraujoši. Pāvila Vīli pa dzeju. Viņš arī rakstīja par manekeniem, kā Arvis Viguls. Dzenieku bohēma Zeķa salā, es Līgavas tērpā, iejutos modeles lomā. Pie manas mājas nu pat uzliec asfalts. Attēlētas vēl mazliet kūpu. Nejauši bildi ceļgali mani. Balts pleķis, matu krāsas numurs. Centrāla cietuma uzgaidāmā telpa. Jauna sievietu zielas ļoti izaicinoši raudzījās, kad iegājas te pēkām kā pirkstu starpām. Are you sure? Yes, nospiežu, bet tad sāku šaubīties. Gāju pār gājai pārēju kā klavieru taustiņiem, līdz aizskāru kādu vārīgu noti. Un sveša sieviete uzreiz pagriezās pret mani ielas vidū un nokliedzās. Spasība ļuģi, niskī paklonu, lai gan tūmā neviena nebija. Pielaikoja brillis Barona ielas brilļu veikalā, kazlēni, kucēni, cepeškrāsnes, kontaktdakša, ko es pati pievienoju. Mana māsa muzeja pagalms, dzējas krājums monta. Attēls no kāda zīna, kura nosaukumu un autoru neatceros. Šeit rezervēta vieta seksam. Pamēģiniet aizpildīt to paši. Notēlo šo. Istabā ielidos X-pārnes. Izspēlē scenāriju, kā labāk būtu risinājusi šo situāciju. Elza F. zina, ka risinājuma nav, ja vien tas neatnāk pats. Tālumā krēslēns mešs, neesi koku galotņa asmeņi. Nāk risinājuma smagi soļi, vārās rīsi. Izplūst skropsta tuša. Saules pirksts caur uzplēstu žalūziju. Lamināts plīst kā ievainotas sikspārnes, kas zaudē spārnus. Tas ir rīts. Šomēnes saule spīdējas vien 27,5 minūtes. Risinājums sasūcas sienā kā smaka, sajaucies ar skopo sauli. Tas atbrīvo. Notēlo šo. Nezinu, ka smēķēt ir vecmodīgi. Katram savu bāru, grāmatu, antikvariātu, baznīcu, privātu tranšeju. Bērni izspēlē karu un kļūst laimīgāki. Skatien dziest kā lapsenas dzeļ un mirst, kā tāpēc būtu dzimuši. Man patīk tavs krūtis. Piebriedušu locekļu smaržu patīk tik tad, ja tas tavējies. Pārējiem nāvi. Sāp vadi, starp zobiem elektrības vadu dzīkslas. Skatieni kā uzplēsti. Saldējums vairs nemaksā 60 centus. Kā netīri pirksti novakaras rāmajā mutē. Ļaudis dziest un dzīst, grīziņkauna proletariāts, topošās mātes mežonīgām acīm. Flirtē ar kasieru lūdz palīdzēt izvēlēties cigaretes. Vairums jauniešu šeit vēl nezinu, ka smēķēt ir vecmodīgi. Varbūt nekad neuzinās. Bērndārza audzinātājs seja kā atvērta brūce, kā pīrāks. Sāp, bet ir jēda. Ielas kā izplātas mēles. Notālo šo atzīmē vai jā. Tev ir nauda un tādēļ tu jūties vainīgs. Kad paņem rokās naudasīmes, šķiet, ka tās ir indīgas. Kā svešas drēbes zābaki ar nezināmiem sviedriem. Tas pielīpie plaukstas savienojas ar to. Atdodot naudu uz brīdi šķiet, kad tu atdod pirkstu un no savienojuma vietas izbirst sāpīgu gliteri. Pietrūkst sajūtas, ka mazie zariņi duras sejā, kad kāpja kokā. Paldies. Paldies, Elvīra. Atā. Elvīra Bloma nominēta par krājumu izdzēstie attēli. Nominēta kategorijā Debija. Ar Debiju turpinam. Nākamais mūsu vakara programmā Ivars Šteinbergs ar savu krājumu Strops. Čau, Ivar. Čau, Henrik. Var mani dzirdēt? Varam tevi dzirdēt. Redzam tevi. Vārds lūdzu tev. Lieliski, liels paldies, Henrik. Labdien, cienījamie Laligabas sekotāji. Esmu ļoti priecīgs šajā pasākumā piedalīties. Šīta nominācija ir lielākais pagodinājums man radošajā dzīvē līdz šim.
Man teica, ka lasījumam jābūt īsam, tad nu, esmu sagatavojis tādu īsu ieskatu nominētajā grāmatā, trīs dzejoļus, un beigās vēl viens nepublicēts. Pirmais dzejolis saucas Skice ar ogli. Viņai ir glāstos mazgāti pirksti un naktīs, kad skaļie kaimiņi paslēpjas skaļajā miegā, viņa noskalo plaisas no saviem olu čaumalu pleciem un viena pati sakārto visu pilsētu, par kuru lēnām birst tonnām sniega. No rīta, kad kvartāli ir pieklusēti līdz griestiem un putnu ligzdās vēl deg trauslas spuldzes, viņa iet pastaigāties vietējā meža gaiteņos, kur krājas atbalsis un iesēj zemē dažas dzirksteles. Vēlāk pilsēta jau atkal izjukusi, viņa dungojot ierodas telpā, kur mazs zirneklis karājas pavedienā, kļuvis pats sev par marioneti, un es stāvu uz vietas un skatos, ēna man riņķo apkārt šausmīgā ātrumā. Nākamais dzejolis saucas pirmie seši mēneši. Tad pēkšņi visa māja pilna kaut kādām pekelēm un parpalām, katrai parpalai līdzi nāk savi pribambasi, katram pribambasam klāt savi pupsiki, katram pupsikam savas fiņķi kļuškas. Kur šito bāž? Kā šitas strādā? Kas tas par štruntu? Tu celies sešos, gulētai desmitos vakarā, bet naktī atkal jāceļas, šķidrs miegs un diendusas viss vienā putrā. Dūdo pūks un dejo mikīpele, polārlācis aptausta rāvējslēdzēju uz vēdera un skandē estrādes klasiku. Nenāciet klāt man rudenī, valodā parādījies duksis, puncis, pups un pampuks. Tu vairs nedzīvo sev, bet gan karalim, špicbukam, žipčikam, smaidulim, prieka kraukšķītim, laimes kukulītim. Tad aizēju uz darbu un viss sastājas savās vietās, kā klucīši motoriku attīstošā rotaļlietā. Tu esi noguris un pateicīgs, noguris un pateicīgs. Nespēj sagaidīt, kad nākamreiz būsi kopā ar viņu. Tad beidzot izejiet pastaigā pa lielajiem kapiem. Čuču muīža, čuči nārīs ir apmācies. Tu nolaid ratu jumtiņu, lai viņu apbrīnotu arī liepu galotnes. Un trešais dzejolis no grāmatas saucas Fantāzija. Kad pienāca pasaules gals, beidzot noderēja mana humanitārā izglītība. Inženieri un ekonomisti vazājās pa ielām kā zombiji, kamēr mani algoja mazie un vidējie uzņēmumi, lai es vadītu viņiem pasākumus. Atmaksājās publiskās runas kursi un daiļrunāšanas konkursi, retorikas vingrinājumi spoguļa priekšā nebija veltīgi. Cik noderīga cilvēces norietam izrādījās pieredze teātra pulciņā, cik vajadzīgas debašu kluba dotās zināšanas. Mediķi un matemātiķi stājās bezdarbniekos, veikalos izpirka rīsus un makaronus, bet man lika stāties uz skatuves, lai deklamēju Hamletu. Kāds meistardarbs ir cilvēks? Es teicu, cik dižens prātā, cik bezgalīgs spējās. Beidzot liku lietā logopēda ieteikumus, drūmās naktis, kurās izgudroju pats savus mēles mežģus. Slīkstot likstās, drīkst līksmot, slīkstot likstās, drīkst līksmot. Es apļoju lūpas aizkulisēs, skaloju kaklu ar kumelīšu tēju. Viens var mani dzirdēt? Labvakar, dārgie, lūdzu, nāciet, priekšā vēl ir vieta. Esiet sveicināti Armagedona ballē jūsu pēdējās vakariņās. Mana runa ir tīra un balta kā galdauts. Visas parazītu vārdu nezāles izravētas, nekādi bot un tipa nepiesmērē manu tēvu valodiņu. Purpurs ārtās liesmās nodeg blokmājas.
grand zelta ugunīm cauraustās debesis. Zelta nauda krājas manā kontā. Noslēdzošais dzejolis nav publicēts, tas ir no cikla, kas saucas Ar mēli, no kura fragmenti ir publicēti žurnālā Punktum, bet ne šis. Elvīrai grāmatā ir cikls par ilgām, tad nu, man arī gribējās uzrakstīt kaut ko par ilgošanos. Bez nosaukuma. Kad tu aizlidoji savā Erasmusā, es jutos kā teleskops apmākušamies dienā, kad ir zināms, mums pietuvojusies komēta. Sen skandināvu mitoloģijā mākoņi ir dievības smadzenes. Es tos redzu kā gigantiskas klimpas vakarblāzmas zupā. Varbūt tāpēc tu reiz mani nosauci par izteiktu orālo tipu. Iekavās es izspļauju zobu bakstāmo. Iekavas ciet. Cik zinu, tev debesis asociējas ar perlamutru. Līdz ar to es sev prasu, vai mēness ir pērle nakts mīkstajā gliemenē. Tu noskurinātos. Pār ceļu pārskrien balts Turcijas runcis, ticis laukā izvāļājies sveķos, spalva savēlusies strupos dredos. Arī viņš ir mazs mākonis šajā drēgnajā, aptumšotajā nedēļā. Vēlāk man pienāk ēpasts no Cloud Appreciation Society. Vienkārši atpisieties. Paldies. Paldies, Ivar. Liels prieks dzirdēt, ka jau pēc debijas top nākamie dzejoļi. Ivars Steinbergs, dāmas un kungi, nominēts par savu krājumu Strops, ko izdevis Neputns. Mēs esam strauji pavirzījušies lasījuma secībā uz priekšu. Tāpēc īs iestarpinājums. Nākamās nedēļas ceturtdienā, 15. aprīlī, šajā pašā laikā, pa 7. vakarā, tāpat Facebooka tiešraidē būs savukārt prozas lasījumi nominēto autoru gaidāmi. Un 30. aprīlī, kā jūs visi droši vien jau zināt, tiks pasniegtas balvas Latvijas televīzijas ēterā 9. vakarā. Tad mēs arī uzzināsim, kuri no nominantiem tad balvas ir saņēmuši. Bet turpinot iepazīties ar balvai nominēto dzeju, mēs dodamies tālāk pie Katrīnas Rudzītes. Čau, Katrīna! Čau! Redzam tevi! Vai man var dzirdēt? Jā, viss kārtībā. Paldies, lūdzu, vārds tev! Labi, es mazliet sapanikojos par tām 7 minūtēm, bet es mēģināšu nolasīt vienu dzejoli, kuram ir 9 daļas un varbūt vēl kaut ko. Atmiņas struktūras. 1. Var gadīties, ka adreses karus un svarīgus akadēmiskus konceptus vajadzēs aizmirst, lai atcerētos nevis, ko tu man teici, bet kā atvērto duru spraugā iešķēlās tumsa, plaukst uz vēdara, īslaicīgo pretošanos laika un telpas nosacījumiem. Atmiņas darbs ir tik svarīgs. Tu uzsvēruši psihoanalītiķi, vēsturnieki, filozofi un citi. Bet tagad, uzmanīgi šķērsojot šauro tiltu un mēģinot izvairīties no riteņbraucējiem, man tas viss jāatceras vienai pašai. 2. Atcerēties romiešu ciparus, jo ar tiem var sanumurēt dzejoļu daļas. Atcerēties lietas, kurām nezini vārdus, bet to apveidi, it kā iekšēji objektīvi pietuvināti, reizēm uzrodas apziņas tūplānā. Atcerēties nopirkt zobu pastu un melnas zeķibikses, pierakstīties pie ārsta, svarīgo cilvēku dzimšanas dienas. Atcerēties neteikt visu, kas ienāk prātā, skaitīt glāzes vai vidu dzert ūdeni. Atcerēties, ka tu dzīvo uz planētas, kurā darbojas cēloņi un seku likumsakarības. Cilvēki var sākt tevi ienīst, nesveicināt un novērsties, ka tu neej gulēt laicīgi. Pārāk daudz sēdi pie datora,
Atcerēties, ka daži cilvēki nav pelnījuši necik no tavas uzmanības un laika, ka slikti sapņi nepareģo nākotni, ka Ela neeksistē, ka tu jau sen esi pieaugusi un tev nav jāsaplūst ar fonu. Ikreiz, kad kāds nosodoši paskatās vai paceļ balsi, atcerēties, ka ir lietas, kuras drīkst aizmirst. 3. Cilvēki neatceras, kas viņiem bijis mugurā un ko viņi teikuši sēžot pie galda konkrētā gada konkrētajā datumā. Tāpat neatceras, kas tā bija par nedēļas dienu un kāds tobrīd bija apgaismojums telpā. Nevajag viņiem to atgādināt, tas viņus satrauc. 4. Tu neatceries visādas dzērumu muļķības, bet ja nu pēkšņi kādu dienu tu to visu atcerētos uzreiz vienā mirklī. 5. Vēl ir lietas, ko mēs vienkārši sarunājam neatcerēties, tāpat kā dzērumu muļķības, kā to, ko cilvēki teikuši konkrētā datumā, konkrētā apgaismojumā. 6. Atceries, kāds tev reiz internetā uzrakstīja komentāru, ja izdomās visas domas līdz galam, atapsies telpā ar polsterētām sienām. Vai tev to vajag? 7. Es domāju, ir pienācis laiks atzīt, ka mūs saista vienīgi atmiņa. 8. Vai tev šķiet, ka tas kaut ko maina? 9. Tagad es varu tev pavisam godīgi atbildēt. Es vairs nezinu. Es esmu izdzērusi tik daudz, ka nevaru paiet. Nevaru taksistam nosaukt savu adresi. Es neatceros. Tu vēro pasauli, tā it kā stāvētu uz aizstiklotas loģijas, it kā sāpētu acis, sāpētu pati skatīšanās. Ja ilgu laiku tu esi tikai lieta, stikla, zirdziņš vai zaķis sekcijas plauktā, reizums tam noslauka putekļus, bet citādi neaiztiek. Tas ir kā bērnībā, kad tu aizturēji elpu un ienirzi ūdens, ar pirkstiem uzmanīgi taustīji rievoto jūras grīdu, grubuļai no dzelma sādu, bet vienmēr pienāca brīdis, kad plaušām aptrūkās gaisa, galvā sāk uzstājīgi sīkt, it kā tu būtu piepūtusi balonu, bet pie rokas nebūtu diedziņa, ar ko tu aizsiet, it kā pēkšņā entuziasmā tu būtu iegādājusies eksotisku augu un vēlāk sapratusi, ka nemaz nezin, kā par to rūpēties, kā pareizi apliet un sarunāties. Viņi saka, ir liela atšķirība starp cilvēkiem, kur kind of patīk un kur tiešām patīk. Ir tādi cilvēki, kuri tev izdomā, kā tēlu kādā no saviem dzejoļiem vai stāstiem. Kad tu stāsti par sevi, viņi neklausās, viņi nemaz nevar tevi dzirdēt. It kā blakus iet vaļā remonts, un lai saudzētu bungādiņas, viņi būtu ielikuši ausu aizbāžņus. It kā viņi būtu ieniruši dziļi jūrā, smilškrāsas dzīlē, zem visiem lielajiem viļņiem. Kad tu sašūpo zemi, nepārprotami vairs neesi tas cilvēks. Tu kļūsti par puteklīti, kādu, kurš kind of patīk, kuram var uzsmaidīt, noglāstīt plecu, nejauši satiekot bārā, par kādu, kam īsti nav ko teikt, kuram tev nekad nav bijis nekā ko teikt. Vieglā neveiklības sajūta, it kā kāds būtu nejauši izstāstījis noslēpumu vai nepieklājīgu joku. Pārāk ātri tu izlasīji visas nopietnās grāmatas un saprati mīklas. Ienirstot turēji acis vaļā, dzeltens, zaļš un smilšu brūns. Vienīgo reizi, kad tev kāds pajautā, pēc kā tu ilgojies, what do you miss? Tu vispirms samulsti, pārjautā gadījumam, ja bārautiskajā troksnī būtu pārklausījusies, un tad vaicā, kādā kontekstā tu man to prasi. In what context do you mean it? Tev ir kauns meitene vai nav? Vai tu gaidi, ka no tev burtnīcu mūžīgi atlocītajiem stūriem reiz izklibināsies gaisīgi eņģeļi, mākoņi pašķirsies, un tukli roķeli pastiepsies tev pretī, lai izlīdzinātu visus tavus sliktos darbus, dūmus, asinis uz vannas istabas paklāja, visas nelegāli apēstās konfektes, aprunāšana un intrigas, nobestotās stundas. Klausies, vai tu tiešām esi izmetusi manas mantas pa logu, turējusi šaka dēlītas loģijas lietū tik ilgi, kamēr tas sāk pūt.
pastāv pazaudējusi dzejas antoloģija. Man reizēm liekas, es tevi vispār nepazīstu. Bet tiešām, es taču tevi vispār nepazīstu. Tik ilgi tu esi gājusi prom, tik ilgi lietū, tik ilgi līdz tu sapratīsi. Un ja ieklausīsies, dzirdēsi, ka galvā jau gadiem ilgi translē vienu un to pašu. Dažus apelinēra dzejoļus, vārdu savienojumu, plānveida izmisums, visas tās lietas, ko nekad nebūtu vajadzējis skaļi teikt, un nesakarīga burtu kombināciju, kas beigās izrādās igauņu sievietes vārds. Paldies. Paldies. Paldies, Katrīne. Atā, Katrīne. Atā. Katrīna Rudzīte, kura nominēta par krājumu ērti pārnēsājumu spārni, ko izdevis Neputns. Mēs dodamies uz priekšu mūsu lasījumā un kā nākamo gribu pieteikt Amandu Aizpurieti. Čau, Amanda! Laikam bez garas priekšā stāvīšanas vienkārši mēģināšu nosikt tās dzējojas un tās nominētās drāmatas. Dari tā, paldies tev! Viss staks šai miestā bez novirzēm ved uz mērķi. Neviens no mērķiem nav tavs. Viss maršrūt apgūt. Pār iznīkstošā tirgus laukumu līdz slēgtajai skolas ēkai. Grāz ar dūksnaino krastu līdz vecā krogas krāsmatām. No lielā ozola līdz lieldienu šūpolēm. No lielā ozola līdz bezkategorijas meža autoceļam. Sapņos tu iemin taku uz apvārsni. Noda, sēdi un skaties pa logu. Tad, kad nākam atpadīsim. Ilgojos pēc tās pilsētiņas, kur cilvēki neaizslēdz durvis. Kur nav zābļu un sazakta bagātīga. Un televīzija naktīs translēja vecās labās komēdijas. Pēc dāras ballītēm ilgojos. Pēc negaidītas sarīkotiem karnevāliem, kuros neviens neslēp savu patieso seju. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka citas sejas nav. Tev izraidīja sniegos puspliek. Iztālotajai varonībai būtu vajadzējis sildīt tev no iekšienas, kā stoparikam noslaktētā pūķa asiņa. Tev izraidīs sniegos vientuļi, kā smilšu vētrā iemaldījušos vardu lēni. Varbūt izraidītāji ticēja, ka āda tev biezāk nekā bizonam, un sirds neapstās tik šķiet līdz pastarai tiesai. Jurģi rītā par kalponu citā pasaulē salikt. Citā klētiņā gultai pārklāt zvaigņotu zirga deķi uz lādes ar grāmatām un mirstamo kleitu uzlikt tukšumu sudra brāmīti. Minēt, kur seja no tukšuma iznis pirmā. Piedzim kaut kur pa ceļiem starp. Ticībām un ideoloģijām, starp absolūtu noliekšanu un skatienu augšup. Vajadzētu aicāt, kāpēc vispār piedzim? Vajadzētu aicāt, kāpēc man ir tik grūti cits esības priekšā nomesties ceļos vai izsliekties pilūkšanai? Vajadzētu aicāt, kāpēc es vienīgā pa šo šķērsi jau aiziešu? Arvien labāk saprotu tos, kuri iedzēra indi uz baismīgās vilšanās sliekšņu, atsacīdamies iesojot tumšajā templī,
kur apgaismo tikai uz ziedokļa grūdošās cerības. Arvien labāk saprotu tos, kuri aizvēra acis un sirds un pārkāpa slieksnim apzinātumis samierināšanas svina apmetnes nogulis uz pleciem. Arvien biežāk ilgojos pārdzīt bērnā, kurš savā bērnišķajā nežēlībā drīkst saprast tikai savu un sevi. Katrotām 7 minūtēm. Es zinu, man tie dzīvoja rīsiņi, un 7 minūtēs viņi kaut kā tik daudz ietilpinās. Vēl vārdi, jā, skaidrs. Ļaujiet man mierīgi aprūpēt manu kapsētu, kā bērnības aizaugušo dārzu. Naktīs starp kopiņām dejo rēga, saules pozmē starp neuzliktajiem pieminekļiem no augšienas nolaišas Dievu. Mīl, man draugi, dzīves un dvēseles. Katru rītu no jauna ierakstu viņu vārdus celiņu grāmatī. Katru vakaru nolas sakautušās putas. Ziemās paliek ar viņiem vienu. Starp pastāvošām un mazpastāvošām iespējām viss neiespējamākā pasaule, kurā valda miers. Visi diežie kari beigušies ar neizšķirtu. Lokālās kaujas pārtapušas mītiņos par vidas aizsardzību. Duelējušies sancenši apmētā viens otru papīru vidmasīnītēm, uz kur spārniem rakstīts par taisnību, mīru un mieru. Nerimstas tikai putna. Viņa dziesmas joprojām ir dienišķies karlāks. Paldies! Paldies tev, Amanda. Jauku vakaru. Amanda Aizpurieta, kas nominēta par krājumu pirms izvākšanās, arī dzen izdevniecība Neputns. Un tālāk nākamais mūsu vakara programmā būs Jānis Elsbergs, vienīgais šīs dienas programmā, kas ir ielavījies pie dzejas no labākā tulkojuma kategorijas par Čārlza Bukovska dzejas izlases atdzejošanu. Sveiks, Jāni! Tu esi redzams un dzirdams un daudz skaitlīgs, kā izskatās. Pirms dodu vārdu tev, es gribēju tev palūgt varbūt arī īsi dažos vārdos par to, kā tev, kāds ir tavs un Bukovska kopīgais ceļš, kā jūs esat iepazinušies, kā tu esi nonācis līdz viņa atzajošanai? Nu, zini, viss ir diezgan trūli un vienkārši, ka tas ir pasūtījums darbs. Jo izdevniecības AGB vadītājs Sandris Bloks bija, mēs pieņemam, ka joprojām ir liels Čārlza Bukovska fans un pasūtīja man atdzejot viņa dzejas grāmatu, un es to arī izdarīju. Un tas notika pirms 15 gadiem. Un sakarā ar kaut kādiem apstākļiem. Tā grāmata neiznāca toreiz izdevniecībā AGB, un viņa iznāca izdevniecībā Neputns. Un, nu jā, un tad viņa tagad ir beidzot iznākusi, un tagad viņa ir kaut kādā dīvainā kārtā nominēta, un tāpēc es šeit atrodos. Prieks par to, ka šāds ir rezultāts tam visam ceļam. Es dodu vārdu tev un Bukovskim. Jā, un manais muguras atrodas Teodors Jāņdēls Elbergs, kurš visā cenšas pievērst savu uzmanību.
bet šā vai tā man ir jāpievēršas diezgan neķītrajai. Es noņēru brīlis, jo es man vieglāk tā lasīju. Čārlza Bukovska dzejāja, un es nolasīšu divus dzejojus. Pirmais būs tāds pagarš, un otrais būs īsāks. Un pirmais saucas Tāra. Mēs tukšojām vīnu, pudeles tā, it kā tās būtu spicglāzītas. Ap 4 no rīta mēs taisījām tračus, tāpēc mums mūždien uzteica dzīvokļus visās pilsētas malās. Bet mūsu lielākā problēma bija tukšās pudeles. Mēs baidījāmies, ka saimnieks pēc miskastēm secinās īrnieku vidū viens otrs riktīgi žūpo. Tāpēc pa kluso stiepām tukšās uz kaimiņu māju miskastēm. Bet tik un tā daudzas palika pāri. Un mēs tās slēpām savā istabā nedēļām ilgi. Maisiņos un kartē un klastēs, kamēr pašiem nebija par apgriezties. Un tad kādu nakti, dažas stundas padzēruši, mēs nesām maisus un kartes pa sēdes kāpnēm uz mūsu veco autiņu sedāns par laimi. Un piekrāvām pakaļ pilnīt grieztiem ar maisiem un kastēm un aizmudējo sēdeklu tieši tāpat, aizsadzot logus un redzēt aiz muguras nevarēja vairs neko, bet priekšā pie kājām pēdējie maisi un kastes kratījās un klandzēja un traucēja pēdējus mīdu un ātrums pārslēt. Un pa vidu mums, protams, bija pāris jumās. Kaujas gatavībā. Džinkstēdām un šķindēdām mēs braucām mēnesnes. Braucām lēnas Bolvina kalniem, baļodamies, ka policija mūs apturēs un ieliks uz pāris dienām ķurķī. Mēs braucām pa grāns ceļiem ar veco auto, kas varēja salūst katru brīdi baidīdamies tikt pamanīts. Es izslēdzu lukturs un braucu mēnesis gaismā cauri klusu naktas sūkņu mežam vienaldzīga pret mums, līdz beidzot dubļainais ceļš bija uzvērts klintīs un es teicu, klāt. Esam. Un tad itin kā paša dieva starmeša gaismā es lēdzu ārā un sāku sviest tukšo pudeļu kastes un mājas uz dzīvīgajā tumasā pāri tuvējai klintei un dzirdēju, kā tie būkši un kā pudeles spaldi sašķīst. Es grābu ātrāk un ātrāk. Svīzdams norējums druģains, es svieru tukšās pudeles tukšajā naktī, un zeltiņa beidzot tik tukši. Viņa paskatījās manī un teica, mēs tiešām to visu dzērām. Un es smaidījums sēdus pie stūrs un iedarbināju dzinēju, cik lielisks sajūta. Vaļā no visas šīs tāds. Visa šī balsta un benzīna taupījām brīvgaitā rolējām lēni, lejā no kalniem nevienā nepamanīja. Viņa pasniedz no pudeli un mēs atkal vienā. Viņa sacīja, ir nav laba sajūta. Un es atteicu, jā, cik mums vēl palicis. Viņa pacēla trauku, mājā nopietnes. Tukša un īslaicība bija šī uzvara.
kuru spēju novērtēt tikai tādu, ka mēs mājās vēl palika kaut kas dzenams. Es jau tā, jā, dievs, mēs devāmies atpakaļ uz šo miteku, kurš mēs cerējām, nu kad laika būs mums. Mēs bijām darījuši, ko varējām. Mēs bijām darījuši, ko varējām, lai paliktu godīgu kārtību pilsoņu godā. Un mēs zinājām, protams, ka laiks vienmēr visos veidos cīnās pret mums. Tomēr mēs centāmies saglabāt ilūziju, jo zinājām, neviens cits nekad nesapratīs, kādi mēs bijām. Mēs uz to nemaz necerējām. Un otrais īsākais dzejos drīz. Dzejo ir nosaukums Džēmai. Vai tam tūkojumās Latvijas kundas varētu būt Džēmai. Bet man ir dzīvi kaut kā dzīvi. Dienas zem zemes. Un tu zini vairāk kā es. Tavas asins sen jau izsūtas. Tu sakauts sprungulis kastē. Tātad šādi tas notiekas. Šajā istabā mīlis stundas jau joprojām ēnās. Aiziedam, tu paņem līdzi, gan rizējies. Naktīs uz ceļa es lūdzos tīģers, kura man neļauj būt. Tu biji, un tas vairs neatkārtosies nekad. Es esmu tīģeri nakos. Paldies, Jāni. Paldies, Bukovskim. Paldies īpaši taviem apkārtnes iemītniekiem. Tiekamies, cerams, drīz jau klātienē. Atā. Esam negaidīti strauji jau nonākuši pie lasījuma finiša taisnes. Mums priekšā vēl divi autori. Pirmā no tām dzejniece Ingmāra Balode, kas nominēta par savu krājumu dzejoļu pēc mūsu ēras. Čau, Ingmāra! Čau! Labvakar visiem klausītājiem, kolēģiem un ēzelīšiem arī. Redzam tevi, dzirdam tevi, lūdzu, dāmas un kungi, Ingmāra Balode. Neviens jau negrib ilgi klausīties pļāpās. Tā rodas ļaudis, kas runā vienu pašu zils. Nē, ne brīvu roku neaustiņu. Tā rodas ļaudis, sabļauti aizmien klusumās pilvenam glaužas, ar rokām turis spēcīgi gultas reliņos. Pārāk biezi ir tumsa telpā, kur tagad slēpjas visādas greizes no žurnāliem izgrieztas vilšanās, bet reiz slēpušies 38 mazās pilsētas bērni. Bauska, vajadzēja kaut kā siltāk, bet tu nespēji. Aizvien viņu visās atvilknēs, aizvien skapja apakšā, katrā apavu kārbā un pat lācinājas pūkainā pleca. Tu nevari aizmigt. Stāstis ijājas tev pāri kā sodrējiens gaiss, mitrs un sirsnīgi nobarsts gaiss ar terpentīnu, ar kumelītēm nelīdz stāsti lejas, līdz padara tevi vienatnē mēm, bet cilvēkiem pļāpu. Neviens jau nevar ilgi.
Vispār viņas ēna sarāvās arvien ātrāk, mūrim dilstot, ķieģel pa ķieģelim grūpot un iejūkot pieneņu lapās, kas plēs asfaltu ādu un sniedz mums piķi, melnus spožus gabalus rūktenes laimes, ko ēdām, lai mutes pilnas un klusums, saule, acīs un miers. Nekādu atvilkņu, nekādu atmiņu, nekādas mūžības. Runā ar viņiem, līdz arī viņi to uzzina. Džesons Zvaigznes. Džonam Zonam 65 ziņo radio. Reiz skatījāmies filmu par vienīgo patiesību. Tās beigās plīsa dvēseles un mantijas, zelta saga šķēlās kā lieldienu priekškurs katedrālē, un meitenes rokās palika nāve. Džess ir Zvaigznes, un Zvaigznes ir tās liesmiņas svēto un mīlēto acīs. Vientuļnieku acīs ir debesis pašas. Tik vienkārši kā reizrēķins viegli kā miega dziesma, Zvaigznes, debesis pašas. Tie jaunie puikas, tie pēdējā laikā spēlē večos, tie dzera alu un būvē alas un liek no kraujām ripot mātēm, meitām un liepziediem. Lietus lāsēs pārvērš sakmeņu un skūpsta tavas plauktas kā laika zīmes. Šeit, pabūt ar tevi, izkust, lai līs šeit viens. Tu esi mūzika, lietus šaltis, kas pārvietojas pa mūsu ielām, rakstos, kas mainās un ko neviens nenolasīs. Nav tādu zīmi, kas radītu valodu, kurā saprašanās būtu pilnīga vai tuvtai. Kādu tētu dzersi, melno vai zaļo, kādu dzīvi tu vēlies īsu vai skaļu klusu un lielu, kā vectēvi vielietais klons, kas tikai šogad sāk plaisāt, 1927. Tas ir pat vairāk nekā 65. Viņš savos 65. Bija labu laiku, kopš pārbraucis no Kolinas, koka koferī vecā māmi jau glabājas ēklas. Viņa turpināja mīlēt, jo dzīve vēl bija turpat. Pa brīžiem iespruk pāris lieksniem kaķis, kudras, mazmaz bērni, zāles, stiebri. Kas ir karš? Kas ir mīlestība? Nevienam neprasīja. Bet to vai nebija žēl šaut uz cilvēkiem? To gan. Karā tā notiek? Vai es nešāvu, neatceros? Tā notiek. Es necīnījos ar vāciem vai krieviem, es cīnījos par brīvu Latviju. Pin kaut vainagāšos vārdus, mierīgus un skaidrus kā diena, kas šķūnī savests visas sienas. Divi četrgadīgi puikas spēlē karu un sargā gabaliņu dzeltenes ceļmāls Kurzemes katla malā. Pabūt, akmentiņos pārvērsties, ieaugt teglē, kas tagad nocirst ar spārnu galiem švīkā mums laiku. Mēs iemācījāmies lasīt mazo puisīti. Viņu sejas un pirkstus, te stīvos un drebošos, taisnos, vieglos, siltos. Saķer tevi aiz rokas pagriezienā, kur mācies lidot. Viņa sargā tevi no nobrāzumiem, bet ne no slāpēm. Tikām galā sākām lasīt tomēr to lapus, kurā ir miers. Viņu vaigos redzējām tikai dažas reizes. Un arī tad mums teica, tētis guļ nenāc te ar saviem klučiem vai... Bērniņas pīpēja paeja kaut kur tālāk, paskaties, vai nevajag zāli trušiem, vai puķis nav jāaplēj, vai sunim ir ūdens. Kad tu būsi, sapratis, ka no tevis neslēpi ne karu, ne zemes nogrubums tavās mīļākajās vietās, ne drīzu nāvi, vai tā būtu jēra vai vectēva nāve, ne pārtikas trūkumu, par ko kauns runāt, jo nav gluži bats. Kad būsi noglāstīts tad, kad tev vajadzēja visvairāk, tad lasīsi tu debes zvaigznēs. Un zvaigznes šķirstīs tavu dvēseli. Paldies un sveicienas dzimšanas dienā šī krājuma redaktoram Artim Ostapam. Paldies tev, Imāra. Vienmēr liels prieks dzirdēt jauku vakaru. Atā. Yes. Atā. Tā bija Imāra Balode, kas nominēta par krājumu dzejoļu pēc mūsu ēras, un mēs esam nokļuvuši pie mūsu vakara lielā fināla pie Marta Pujāta, kurš ir nominēts par krājumu Einoei, ko veido dzejoļi bērniem. Čau, Marta! Sveiki visiem! Redzam tevi un dzirdam. Prieks tevi redzēt. Lūdzu, dāmas un kungi, Marts Pujāts.
Es nolasīšu trīs dzejoļus no šīs grāmatiņas. Acis vecomām, meitene satraukusies, raustīja vecomām. Kādas acis? Tur nātrēs es redzēju acis, un meitene vilka vecomām uz dārza pusi gar basēnu, gar balto jāņogu krūmu. Kur tev tur ir tās acis? Vecai mammai mazliet nepatika šāda steidzīga vilkšana, nezin kur. Tur nātrēs bija, re kur ir, un meitene norādīja uz nātru puduri. No milzīgo lekno nātru pudura lūkojās divas sarkanas acis. Kas tas tāds ir? Meitene prasīja spiezdamās klāt vecai mammai. Ai, bērns, tas ir kaimiņa čupakabra, tiš. Un ko viņš dara? Viņš? Viņš neko nedara, staigā apkārt. Bet kāpēc viņš tagad nātrēs sēž? Viņam patīk nātrēs? Nezinu, bērns, tiš, vecā mamma gaiņāja prom zvērēn. Viņam nedzeļtais nātrēs? Gan jau, ka dzeļ, bērns, nevar jau citādā ielīst. Bet es vienreiz ielīdu. Ai, bērns, ko nu muldies? Bet es ielīdu. Nu, kur tad tu tā ielīdi? Es ielīdu tavā ādā. Ja, smaidot par bērnu glupībām ieinteresējās vecā mamma. Un ko tad tu tur darīji? Es pie galda sēdēju, un tad tu mani raustīji. Raustīju? Jā, raustīju, un vilki uz dārzu. Dārzā tu man kaut kādas acis rādīt gribēji. Tu man rādīji acis un prasīji, kas tas tāds ir. Un kas tad tas tāds ir? Tas bērns ir kaimiņa čupakabra, tiš. Un ko viņš dara? Viņš? Neko viņš nedara. Peldas basēnā, ēd baltās jāņogas. Un ko viņš vēl dara? Vēl viņš sūc asinis tādiem nepaklausīgiem bērniem kā tu. Tādus nepaklausīgus bērnus kā tu viņš izsūc sausus. Un tad viņi paliek veci un sačākstējuši pensionāri kā es. Tur aiz balto jāņogu krūmiem grāvis, kur nevar iet. Tur nevar iet, tur var iekrist un sasisties, tur nelaiž, tur vecos zarus velk un liek. Tur nav brīv, tur vilku vālis, tur viss ir apstājies. Tur nevar iet, tur pasaules mala, tur var nokrist un sasisties. Tur nav ko redzēt, tur nevajag līst, kad izaug liels, tikai tad tur var iet. Bet tad tur vairs negribas. Pa lielās istabas grīdu savā solī zirneklis iet un es tam nopakaļ. Zirneklis iet un apstājas, paskatās apkārt un iet. Un es tam nopakaļ. Paiet zirneklis garām radiatoram, paiet gar plauktu, kur grāmatiņas, pieiet pie televizora, pieiet un skatās ziņas, un es tam nopakaļ. Skatās zirneklis ekrānā, skatās, pamirkšķina un atkal iet. Nolaižas lejā pa striķi, iet cauri virtuvē, kur vecmamma vāra griķi, un es tam nopakaļ. Atslēdz zirneklis durvis ar maziņu atslēdziņu un ārā dodas. Tik ātri es gandrīz pazaudēju viņu. Tad atkal redz, viņš iet gar automazgātavu, iet gar benzīna tanku. Mums pabrauc garām dzeltens traktorītis, tik skaļš. Zirneklis iet un iet un es tam nopakaļ. Zirneklis iet un iet gar kioskiņu, tad nogriežas un ieiet baznīcā un es tam uz pirksgaliem nopakaļ. Ging, gang, gung, ging, baznīcas zvana. Zirneklis uzrāpjas uz soliņu un apstājas. Es arī apstājos, zirneklis sēž un sēž. Ging, gang, gung, ging, zirnekli, es viņam saku, ko tu tā sēdi? Vai tu esi bēdīgs? Sēžu baznīcā, zirneklis saka. Bet zirnekli, dieviņa taču nav.
un zirneklis pagriežas, nopūšas un saka. Zinu, ka nav. Es tik tāpat atnācu paklausīties, kā zvani zvana. Ging, gang, gung, ging. Un zirnekļa astoņās acīs atspīdēja visa pasaule. Paldies! Paldies tev! Tas bija Marts Pujāts. Atā, Marts, lai tev jauks vakars! Dargie skatītāji, dargie klausītāji, mēs nu pat dzirdējām stundas garumā to, kā mums lasīja Ērika Bērziņa, Kārlis Vērdiņš, Lauris Veips, Elvīra, Bloma, Ivars Šteinbergs, Katrīna Rudzītē, Amanda Aizpuriete, Jānis Elsbergs, Ingmāra Balode un Marts Pujāts, visi dzejai nominātie autori šī gada Latvijas literatūras gada balvās. No kategorijām dzeja, debija, labākais tulkojums un labākais darbs bērniem. 30. aprīļa vakarā 9. Latvijas televīzijas ēterā skatīsimies Latvijas literatūras gada balvas pasniegšanas ceremoniju, ko šogad veido režisore Liene Linde. Nākamajā ceturtdienā šajā pašā laikā 6:30 vakarā tepat Facebook tiešraidēs klausīsimies prozas autors, kas nominēts šī gada Latvijas literatūras gada balvai. Paldies jums visiem par uzmanību, priekos un bēdās literatūra ar mums visiem ir kopā. Neaizmirstiet to Latvijas literatūras gada balvas mājas lapā, kas ir laligaba.lv, ir izlasāmi ļoti jauki apraksti un žūrijas locekļu vērtējumi par nominātajām grāmatām. Ir vērts tos visus palasīt. Meklējiet grāmatas rokā, mīliet latviešu literatūru un viens otru, lai jums visiem jauks vakars un tiekamies jau drīzumā. Atā!